Watch the gate. Un nevaram vērot gadu vecākus puišus, B9 grupu, 17. braucienu. Varam jau redzēt, jo valiek vecā grupa, jo ātrāk ir starti, sīvāka cīņa. Un kā pirmais otrajā virāžā iet ar numuru 161 Rudolfs Sīklis, Mārupes BMX klubs. Viņam cieši uz papēžiem min Valmieras kluba pārstāvis. Okay, riders, random start. Riders, ready. Watch the gate. Un jau ir startējis nākamā grupa šajā pašā vecuma grupā.